Sveiki visiem! Atkal esam uz lauka. Šoreiz kopā ar maniem ir Vilnis, un mēs parunāsim par herbicīdiem labībās, ko var izmantot rudenī. Šobrīd Nuance ir pieregistrēta arī kā rudens lietojums. Lai arī mēs Nuance pazīstam vairāk kā pavasara produktu, šobrīd mēs arī viņu varam lietot graudaugu sējumos arī rudenī. Pavisam noteikti šāds lauks, uz kur mēs esam šobrīd, nav Nuance lietošanas. Lauks, kurš ir sadīdzis ar sadīguši nezāli, sākot no trīs lapiņām, būs lauks, kur lietot Nuance. Tātad lietojam Nuance tad, kad sējums ir sadīdzis, nezāles ir sadīguši. Un kāds varbūt ir devas? Nuance reģistrētā deva rudenī ir 7,5 grami. Protams, pievienojam arī virsmas aktīvo vielu, kur mēs varam arī skaisti šo smidzinājumu apvienot ar mikroelementiem vai ar kādu insekcīdu. Nuance jūsu laukā ierobežos divdīglapu nezāles un sārņaugus, tādi kā rapsi, zirņus, pupas. Lai nosaktu pilnu spektru divdīglapu nezāles jūsu laukā, aicinam Nuancei pievienot diflonikānu saturošu produktu. Laicīgos sējumos, garos siltos rudeņos, kad graudaugi attīstās ļoti ātri strauji, attīstās arī laputis, kas pārnēsā vīrusus, un šajā mirklī viņas tieši inficē mūsu graudaugus. Un viņu ierobežošanai labs produkts ir karnadins ekstra. Nu, paldies, Vilni, par informāciju. Tiekamies nākamreiz lauk. Atā!